Stipro ir dibināta 2003. gadā. Šis gads ir mūsu apaļās jubilejas gads. Mūsu nosaukumā tiek ietverts divi vārdi. Tas ir stiprinājumi profesionāļiem. Tā ir mūsu arī pamatnodarbošanās. Tās ir skrūves, visa veida stiprinājumi, būkalumi. Bet gadu gadiem esam pievienojuši jau klāt kaut kādas jaunas pozīcijas, kas ir mūsu klientiem, kā teikt, radniecīgas. Mūsu pakalpojumu ziņā bezmaksas piegādes, certifikāti un tāpat ir māja ražošanā ir membrānas, līmlentas un dažādas citas naglas un stiprinājumi. Mūsu pastāvēšanas laikā mēs esam no kataloga, kur bija 13 lapas puses, kļuvuši uz 120 lapas pusēm. Mūsu tādā viena no pamatvērtībām ir, protams, arī mūsu piegādātāji, kuri ļoti ilgstoši ar mums strādā. Ir piegādātāji, kas strādā mums no 2005. gada un līdz šim ir mums. Mēs esam oficiālie to pārstāvi un katru gadu mēs, protams, cenšamies atrast arī braucot uz Eiropu, apmeklējot dažādas izstādes, meklēt jaunus piegādātājus un jaunus produktus, ko varētu pievienot mūsu sortimentam, kas ir šīs radniecīgās pozīcijas priekš mūsu klientiem. Nāk jau patērētājs ar jautājumu, kur jau viņš ir papētījis un vēl vajag to pēdējo pārliecību par to, ka viņš ir izdomājis pareizi. Un tas nozīmē, ka nav vairs tikai vienkārši nopirkt izdarīt, bet tomēr rūpējās par to, lai tas tiek izdarīts pareizi, kvalitatīvi un efektīvi. Mūsu pakalpojumu pamatā nav vienkārši pārdot kaut kādu preci, bet iedzināties cilvēka vai teiksim, tādā būvobjekta vajadzībās, jo bieži vien, teiksim, tā, ir ierasts, kad ir kaut kad izmantota kādu stiprinājumu veids, bet nevienmēr tas ir pareizais tajā brīdī, jo visa mainās, visa attīstās un tieši tāpēc mēs arī teiksim, pozicionējam, ka sliktākais ir, es tā darīju pirms 10 gadiem, man tā viss gāja labi. Ja? Mums tomēr ir inovatīvi produkti un tāpēc teiksim, ar to komandu, ar komandas pieredzi, sniedzam pakalpojumu kā servisu. Otrs ir, mums ir bezmaksas piegādes dienaktas laikā visā Latvijā un, protams, kas nav maz svarīgi, tā ir produkta nemainīga kvalitāte, kurai mēs tiešām cieši sekojam līdzi.